kā pirmajai es vārdu gribētu dot Rutai Siliņai par A grupu, un A grupa runāja par Eiropas gadu cīņai pret nabadzību un sociālo atstumtību. Labdien! Jā, man bija tas gods strādāt ar burvīgiem cilvēkiem par tēmu, par kuru parasti nevēlās sabiedrībā runāt, par nabadzību un sociālo atstumtību. Paldies kolēģiem, kas bija manā darba grupā. Jūs bijāt lieliski. Un tās mūsu lietas, līdz kurām mēs nonācām, tad pirmais punkts Eiropas Savienības informācijas tīklu centru sadarbība, tā ir skaitā reģionālā sadarbība, kādas trūkums un problēmas. Mēs identificējām. Mēs identificējām to, ka ļoti maz uzrunāta ir vidējā paudze. Tu mums vidējā un varbūt vecākā paudze palikt tā kā apdalīta sajūta. Līdz ar to viņi būtu tā, kur arī būtu vēlams uzrunāt. Kā nākamo, mēs arī identificējām valodas barjeras. Te gan ir jāsaka tāda lieta, ka ir jāspēja nodalīt Rīga no reģiona. Ja Rīgā mēs tā, tā kā a priori pieņemam, mēs taču visi zinām angļu valodu, un tā ir mūsu nosīta otrā dzimtā valoda, tad savukārt kolēģi no reģioniem teica, nekā nebija, kad ir jāreiknās, ka var valodas barjeru būt diezgan izteikt. Ja, vēl plus tam, ka arī nevisa informācija, minēja arī kolēģi no Jelgavas, ir kāds vietnes, kur viņas ir pieejams tikai četrās oficiālās valodās, bet pārējās nav. Tas bija saistībā ar patērētāju, kolēģi labo stuliņu, patērētāju aizsardzības centru, es nemaldos. Tad, tas tāds arī ne visi jūta šo te Eiropa Direct informācijas centru darbu. Tāpat laikā bija kolēģi, kas teica, ka viņi jūt, un bija kolēģi, kas nejūt. Tā kā, arī nav viennozīmīgi. Tad, vēl tāda lieta, ko mēs identificējām, ir reģionālā atstumtība, bet ar to vairāk saprotot šo te emocionālo atstumtību sajūtu, ka mēs reģionā un jūs kaut kur citur. Tad vēl kā Eiropas Savienības informācijas tīklu centru cilvēku resursu trūkums, noslogojums un laika trūkums. Minēja arī kolēģi no Labklājības ministrijas, ka agrāk viņi brauca uz šiem reģioniem, bet šobrīd vienkārši dažādu resursu dēļ, tas vairs nav brīvi iespējams, un tas, lai tomēr turpinātu to sadarbību, tad varētu savukārt, ja Muhameds neiet pie kalna vai kalns nekā pie Muhameda, tad tagad darīt otrādāk, lai iespēja robežās lai brauktu pie viņiem. Tad, kāda ir tās risinājuma un idejas, tad bija labi piemēri no Jelgavas, kur minēja kolēģi par to, ka motivācija un pašiniciatīva, brīvprātīgs iedotājs laiks un darbs. Tās ir tās lietas, kas šobrīd spēj uzrunāt cilvēkus. Un arī, ka krīze kā motivators, kolēģis stāstīja gadiem, kur cilvēki krīzes iespēja daudz aktīvāk izmanto savas tiesības uz kaut kādiem pakalpojumiem, ar to krīze, gribam mēs to vai nē, ir kalpojis kā motivators. Tad, tāpat skaitā, vēl viena iespēja, kā vairāk veicināt šo te sadarbību, būtu, ka Eiropas, tas Europa Dara aktīvi, ka viņus aktīvi iesaista citurīgotajos pasākumos, jo ir tikai 9 punkti, un tad tiem pārējiem, kas būtu iespēja vairāk iesaistīt šo te Europa Direct un piedāvāt savas idejas sadarbībai. Tad, kā idejas vēl ir arī viņās labās pašvaldības, jo viņas ir kā šie te informācijas punkti, kuros ir iespējams sanākt no vienas puses informācijas devējiem, tikties ar sabiedrību un tikties ar citiem informācijas devējiem, tad sabiedrība pašvaldība ir tā, kas piedāvā telpas un vidu. Tad Eiropas Savienības māja kā informācijas kanāls, pārbaudīts un labs. Tad no Eiropas Savienības informācijas punktiem nepieciešamība saņemt filtrētāku informāciju. Kolēģi minēja, ka atsevišķi bibliotekās, kurās ir ļoti, ļoti daudz darbu, viņiem savu tiešo darbu, viņi sajūt, ka viņi vienkārši noslīgs šajā informācijā, un tad viņi vēlētos saņemt daudz filtrētāku informāciju, nosacītiem nosaukumu, to, kuru nekādā gadījumā nedrīkstētu palaist garām, tā būtu tā informācija, kur būtu jānodod sociālam dienestam, nodarbinātības kaut kādām struktūrām. Tad tās informācija, kuru ir vitāli nepieciešama, un to nedrīkstētu palaist garām, bet kaut kā atfiltrēt šo informāciju vairāk.
Tad attiecībā uz jaunajiem medijiem un sociālām platformām, kādas un trūkums un problēmas mēs te attiecībā uz mūsu tēmu, kas ir šī te sociāla atstumtība un trūkums ieteikt, kādas mēs tur saskatījām. Tad pirmkārt, ne visām mēģgrupām der jaunās tehnoloģijas un ir jāmeklē alternatīvu komunikācijas līdzekļi. Tad ir jāsaprot, kas ir tā mēģgrupa, nu, vecums, dažiņ, dzīvums, geogrāfiskais izvietojums, viss pārējais, jo ne visām viņi derēs. Komunikācijas līdzekļi fiziskā nepieejamība, tad ir prasmju nepieejamība, īpaši reģionos, kur kolēģis stāstīja arī to, ka nu, tiek slēgta šīs te skolas, ka, un tie bija tie vieni punkti, kur arī varēja piekļūt šim te, nu, komunikācijas līdzekļiem, taču šobrīd vienkārši šo skolas lēkšana noved pie tā, ka cilvēki, nu, cieši skolu jaunieši, kas arī ir viena no tām mērķgrupām, kas saistībā ar Eiropas gadu definēts, viņi vienkārši nepiekļūst, plus viņi arī varbūt tā, ka viņiem vienkārši, nu, pirmkārt, internetu pieslēgums, otrkārt, viņi neproču internetu vai pat datoru lietot. Tad ir interaktīvās iespējas Eiropas Savienības jautājumos noskaidrošanai varmā. Šo te iespēju, kad interaktīvi uzdot jautājumus mājaslapās, izmantot diezgan maz un galvenokārt to lieto tikai jaunieši. No viens puses labi, no otras var atrast vēl vairākas iespējas. Tad vēl kā tāds nu, traucēklis jauno mediju nu, tādā lietojamībā ir īpaši valsts pārvaldes iestādēs ir valsts un nu, vadības un šo te pašu organizāciju skepsi pret jaunajiem mēdījiem. Nu, arī nav īsti skaidrs, kā valsts iestādē izmanto šo sociālos tīklus, cik oficiāli veidot šo komunikāciju sociālajos tīklos un kā tas izpaidos tēlu. Jāreikinās ir ar to, ka sociālo tīklu satura veidošana aizņems laiku. Te arī kolēģi no Labklājības ministrijas minējušos pozitīvos piemērus, bet tepat laikā norādot, ka tas prasa ļoti, ļoti daudz laiku. Ja cilvēks ir izvēlējies iet šo ceļu, tad ņemot vairāk kā stāstīja arī dienas pirmajā daļā kolēģi, tad atpakaļ ceļu vairs nav, par tagad imazot ticamību. Tad izvērtē to, vai tā mērķgrupa, kur ir jāsasniedz, vai jums būtu kapacitāte, lai viņi sasniegtu ar sociālajiem mēdījiem. Tad, jā, tas atdursies tajās organizācijas iespējas veltīt resursu jaunajiem mēdījiem, laiks, cilvēku resursi, cišķēs arī tehnoloģijas. Tad risinājumi un idejas, tad informācijas tīklu sadalīt pa interešu, nu, vecumu nozara specializācijas veidiem, bet tāpat laikā, kad ar to doma, ka viņi ir kaut kur internetā pieejami, bet ka viņi arī nedrīkst savstarpēji norobežoties no viens no otra, un tad izskanēja ierosinājums, ka būtu labi, ja būtu viena vietiņa, kur varētu uzzināt, cik viņi tādi visi ir dažādi. Un tad no ārlietu ministrijas kolēģi minēja, ka ir šī te mājaslapa ESGOV.lv, kurā notiek apvienošanās. Tā doma ir no viens puses viena vieta, kurā ir visi sociālajie tīkli, tepat laikā tie sociālajie tīkli tiek sagrupēti pēc kaut kādām specializācijām vai nozerēm, lai nav tā, kad atvero to mājaslapu, vienkārši cilvēks, ai, nē, tur ir tik daudz informācijas, ka es nemaz negribu to skatīties. Bet viena vieta, bet tomēr kaut kāda sistēma. Tad, kā tas pozitīvais Eiropas Savienības mājā šī te piedāvātā ideja par interaktīvu saziņu reģioniem, to kā pozitīvu piemēru nostīt tās videokonferences, kuras stāstīja kolēģi, ka tādas jums tur būšot, kā veids, kā no šeit Eiropas Savienības mājā uzaicināt tos, kurus jūs vēlaties uzklausīt, un savukārt reģionā pretēji dabūt cilvēkus, kuri vēlas to zināt, līdz ar to tādījādi samazināt šo te, nu, nepieejamību, varbūt fizisko nepieejamību, ka tas ceļš laiks. Jauno mēdiju, piemēram, Twitter izmantošana lēnām pieaug un pašlaik to aktīvi izmanto nevalstiskās organizācijas un žurnālisti arī ļoti labprāt no šiem mēdījiem, tieši sociālajiem mēdījiem ņem informāciju, lai to nodotu tālāk. Tad būtu vērts viņos arī ieguldīt resursus. Eiropas Savienības informācijas tīklu pieejamību un atpazīstamību, kādas mēs tur trūkumus identificējām, kad informācijas tīklos nevienmēr ir iespējams orientēties. Tad, nākamais, ka trūkst šiem lietotājiem datorprasmes un ka sevišķi trūkumā nonākušajā personām viņas ir tāds, kāds viņas ir, ka lielākoties tās ir problemātiskas. Un fiziskā nepieejamība sevišķi reģionos, kolēģi norādīja, ka reizēm vienkārši nav interneta. Tad neko citu tur nevar. Līdz ar to vēl arī
jāņem vērā, ka šobrīd tas materiālais stāvoklis, ka arī pat aizbraukt līdz tiem pašām pašvaldībām vai citām iespējām vietām, kur ir šī informācija, nebūtu vienmēr tas nav iespējami. Tad tā risinājuma un idejas, mēs, kurām mēs nonācām, ir tad jānāk pie cilvēkiem, un ar to ir domāts, ka jāpiedāvā vairāk maza cilvēkiem saistoši projektu konkursi, kur summa var nepārsniegt 20 tūkstoši, jo to viņu vēl var pacelt savukārt tos lielos, viņu vienkārši tādus cipars nevar pacelt. Bet šī piezīme vairāk attiec tieši uz reģioniem. Tad no vienas puses tad ir šis tā doma, kad iet Twitterī un citos sociālajos medijos, kas prasa ļoti neformālu komunikācija ļoti draudzīga šo te komunikātoru informācijas saņēmēju attiecību veidošana. Tāpat laikā nedrīkst novērtēt par zemu vispār šo vidējo iedzīvotāju, kuram var būt vajadzība arī pēc ļoti specifiskas informācijas. Mūsu grupā kolēģi no Jelgavas stāstīja, ka viņiem ir pat tāda klienta, kas piezvan vabras angļu valodā nosaukt kaut kādus ļoti konkrētus jēdzienus, tad sabalansēt no viens puses šo ļoti vienkāršo, ļoti draudzīgo informāciju, bet neaizmirst par ļoti ar specifisku informāciju, tā skaitā arī angļu valodā. Jāņem vērā, ka lielai iedzīvotāju daļai pirmais un galvenais informācijas avots ir sociālais darbinieks, ārsts, pasniegs vai pasts, ja tāds tur ir, tad vietējais veikals un biblioteka. Tad šīs ir tās tie punkti, caur kuriem varētu vēl papildus tikt klāt tiem cilvēkiem, mūsu gadījumā, šiem cilvēkiem, kas ir nonākuši trūkumā vai sociālā atstumtībā, tad viņi kalpo kā šī informācijas tālāk nodošanas punkti. Tad, ņemot vērā vēl arī mūsu mērķautoriju specifiku, nonācām pie tā, ka rādio ir viens no tiem biežāk pieejamiem medijiem. Televīzija tagad būs ar dekoderi, paldies Dievam, rādio vēl nav ar dekoderi. Cerams, ka nekas tāds arī nebūs. Bet līdz ar to, tad rādio pašlaik ir palicis kā ļoti pieejams medijs. Vairāk jārāda tieši pozitīvie Eiropas Savienības aspekti un pozitīvie piemēri, dalīšanās ar labajiem piemēriem, kas kalpo kā labs motivators. Tāpat tās varētu būt labs risinājums mūsu mērķautorijas sasniegšanai izmantot bezmaksas avīzes, dažādi šos seminārus, pašvaldības internetu portālus, tad iespējas, kur no vienas puses informācijas deviem ir iespēja ielikt informāciju nosacīt vai bez maksas vai ļoti minimālu maksu, bet galvenokārt mūsu mērķautorijas gadījumā, lai šī informācija būtu pieejama bez maksas, viņam par to nebūtu jāmaksā, viņš nevar atļauties ļoti bieži abonēt laikrakstu televizoru. Šobrīd arī vairs nav, viņš vienkārši jūtas nogriezt no informācijas lauka. Un tad vēl tur, kur vēl ir palikuši bez maksas informatīvie tālruņi, tos informēt, ka tādi vēl ir. Un kādas iespējas viņi sniedz. Mūsu grupā pat jau tika nosaukti arī tikai bija parastie telefoni, kur var dabūt palīdzību. Cilvēki vienkārši viņi nezin šos informatīvos tālrunus kā tādus. Par jauniešiem. Tad tā problēma mūsu gadījumā atdūrās tajā, ka daudzi skolu neapmeklē. Cevišķi reģionos, jo tās skolas ir tik tālu, ka vecāki nevar atļauties aizvest savus bērnus uz skolu. Tas ne tikai tāpēc, ka viņam nav naudas, lai protekt vēl samaksāt, vietām pat nav sabiedriskā transporta. Tādēļ tā ir tā viena problēma, un arī jauniešu gadījumā ir informācija nepieciešama vieglās, viegli saprotamā un uzrunājušā valodā. Tad tās idejas savukārt attiecīgi ir izriet no šīs te paši, kad Eiropas komisija būtu jāpielikt pūles, lai saglabātu tas iespēju izglītoties, īpaši nodrošinot pieeju augstākā izglītībai, jo mūsu grupa nonāca līdz tādai atziņai, ka tieši augstskolas ir vispār izglītības iestādes, kā tādas ir tas kanāls, caur kuru var sasniegt ļoti labi tieši jaunieši. Un šeit galvenie informācijas kanāli, lai sasniegtu jauniešus, tad ir sociālai tīkli, bibliotēkas, tādēļ, ka tur ir internets, un ne tikai. Tad interešu grupas un tiešā komunikācija ir visefektīvākā gandrīz visu auditoriju uzrunāšanai, īpaši studentiem, skolāniem. Un šeit mūsu grupā arī kolēģi minēja ļoti labas piemēras no izstādes skola, lai tiešā veidā sasniegt šo mērķa auditoriju. Cits piezīmes. Bezdarbinieku stipendijas un pabalsti nereti ir pat lielāk nekā minimāla alga, saliepot to visu kopā, un tad tas varētu demotivēt. Iet un darīt kaut ko. Tad kolēģis stāstīja, ka ļoti laba iespēja, kā informāciju nodot, ir tieši Eurodesk tīkls. Tad par to, kam tad pienāktos veidot tos
informācijas daudzumu sociālajos tīklos, tad sabiedrisko attiecību speciālisti lielākoties ir tie, kuri veido un kuriem arī mūsu grupas skatījumā būtu jāveido. Te gan tas adurās ar iepriekš teikto ar to, vai būs resurss, cilvēku resurss. Cilvēks gan laiks, kas varēs spēt to no otras puses nosekt. Un, jā, tā viskaudrāk atziņa mūsu grupai, ka tomēr mūsu mērķautorija, tie ir šie trūcīgie un sociāli astumtie, ir ļoti grūti sasniedzama mērķautorija. Tas ir mūsu grupas atziņas. Paldies! Paldies!